Šabat šalom visiem, ja? Un par šo dienu, par šo mācību dienu, par šo, nu, arī karsto laiku, kas jāiztur mums, kuram tas ir pa karstu, ja, kā man, bet arī tāds ir tāds pārbaudījums, un reizēm liekas, vai nav pienācis kaut kā tāds laiks, kad, nu, vēl jau lietas mazliet līst, bet par to, ko rakstīt rakstos, kad tās tautas, tas, kas nekāps augšā uz Jeruzalem, nepacelsies, lai svinētu tā kunga Sukot svētkus, ja? Vai būdiņu svētkus, kā latviešu valodā, tās zemē mīlīs lietas. Reizēm tādas asociācijas liekas ar rakstiem. Bet tagad, ko jūs dāvā mums gudrības atklāsums gar, lai mēs izprotam arī to, ko šodien tu mums vēlies pateikt, un lai es to arī tā varētu visu pasacīt. Un tādēļ šodien es tā Tora stundu pavisam īsi, jo man pēc tam pār to, ko es pagājuši šabat mazlietiņu iesāku runāt, kas man tādu pamudināja uz to runāt par šo akmeni, par akmeni. Nu, tas, kurš izkrita no rietumu, no tempļa rietumu sienas par to, tas akmenis man pamudināja runāt par citu akmeni, tā varētu sacīt, jā. Bet tātad vispirms mazlietiņu no Tora stundas un tāds atkārtojums un ko padomāt. Un tātad Tora stunda sāka saucas Ekev, jā. Tas ir Dvarim 5. Mūzus 7. ar 12. Pantu. Un 12. Pants tad, nu, un būs, es tā tulkoju mazliet citādāk, un būs par to, va, vehajā ekev, vehajā būs ekev, par to varētu arī tā teikt, vai, sekas tam, šis ekev nozīmē vairākas tās nozīmes, tās, kas tajā vārdā ir iekšā, nu, tūkojumā diezgan, diemžēl var ielikt tikai vienu to vārdu, ja? Bet tāpēc tas nozīmē arī, ja citur kaut kur citādāk runāšu, tad saprotiet, ka runa par vienu to pašu vārdu. Tas ir nozīmē tādēļ, ka par to, ka vai sekas tam. Ekev. Nu jā, citiem patskaņiem lasa akav, tad ir sekot, akev pēda, papēdis, un vēl citādā akov līkumājums. Līkumājums. Jā, nu, latviešu valodā pat viņš ir tulkots nelīdzens. Nu, nelīdzens tas, nu, nebūtu varbūt tas pareizais. Jesaijas 40. Pantā, nodaļā 4. Pants, tur ir līkumājums it kā. Šis pats vārds. 44? 40. Nodaļa, Jesaijas 44. Pants. Es jau tā arī skatījos, teiksim, ja, te jau var, kur tas vārds ekev, un tur jau arī ir akev, arī pēdas, ja, arī pēdi iekšā, ko man dators izdod. Tas meklētājs, nu, redziet, šeit ir šitās saraksts, ja. Nu, tālāk šī, no šīs vietas sāks jaunā derība, bet te ir, nu, tī ir tikai tas... Bez un priekšā vai tāds, bet nu tas ir. Un tādēļ arī to tagad aptos saku, ja. Un vēl vienreiz tātad sāku no jaunu atkal to pirmo pantu 7.12. Un būs par to, ka jūs klausīsit šos likumus un sargāsit tos un izpildīsit tos un sargās tas kungs tavs dievs, to savu derību un to žēlastību, par kuriem viņš zvērējis taviem tēviem. Un tad var arī tulkot un sekas tam, un būs sekas tam, ka klausīsit vai pieņemsit šos baušus, tad tas kungs sargās savu derību, par kuru zvērēja jūsu tēviem.
Nu, un es tāpēc arī vēlējos tā īsi par to, kur tad šiem tēviem zvērēja. Vispirms Avrahamam. Bereši 22.18. Un te jau uzreiz būtu jālasa tā, kad nu, citā tulkojumā. Un tavi, latviešu valodā, un tavi pēcnācēji. Nu, daļēji tas būtu, bet tur pazūd tas, kad un tava sēkla iekaros tavu ienaidnieku vārdus. Un tavā sēklā tiks sveitītas visas zemes tautas, tāpēc, ka tu esi paklausījis manai balsī. Un šeit ir šis ekev, atkal, ekev, tāpēc, lai sekas tam būs visas zemes tautas būs būs tiks sveitītas tādēļ, ka Avrahams paklausīs manai balsī. Cik viena cilvēka paklausības dēļ viss notiek, ja? Tālāk. Pēc tam tas kungs saka Izhakam, jau Avraham dēlam, Berešit 26:4-5. Un es vairošu tavus pēcnācējus, atkal šeit būtu tavus sēku, kā debesu zvaigznes, un došu taviem pēcnācējiem visu šīs zemes. Un tavā sēklā visas zemes tautas tiks sveitītas. Kurš nu, nodaļa 4-5? 26. Manuprāt, ir pareizi. Un tas būtu tāda interesēties, kā krievolodā tieši tas ceturtais, kā krievolodā. Un manā župa tomstva tvajo, kā zviesdiņi biesīja. Jā, nu jā, tur arī pēcnācējis, kā teikt. Pēc zemdes. Logas, lai atsav semeņi, semeņi tvajo, visi narodi zemdes. Nu jā, un tad ir un tavā sēklā. O tur jau ir tas tavā sēklā sveitīsies. Visas zemes tautas. Un atkal, ekev, ekev, tāpēc, ka Avrahams manai balsī paklausīja, un turēja mans norādījums, un mans pavēles, mans likums, un manu bauslību, vai tōru. Šeit tad ir viena cilvēka paklausības dēļ, sveitība izplatās tālāk, tālāk uz dēlu un arī uz visiem pārējiem, es teiktu tā, kas aicināt visas zemes tautas, visās zemes tautās ir Avraham sēkla. Tātad Avraham sēkla. Kas tā ir par Avraham sēkla? Vēl Šauls to raksta, ka tas ir nu, nolasīšu, tātad, Galatiešiem 3:16. Avrahamam un viņa sēklai tika doti apsolījumi. Tas ir, atkal te ir tulkots no krievolodas, jā. Ja? Nav rakstīts un dzimumiem, tas ir par daudziem, bet par vienu un tavai sēklai, kas ir Mašjah. Un, jā, ja? Un atkal turpat Galatiešiem 3:29, bet ja jūs piederat Mašjaham, tad jūs esat Avraham sēklu, mantinieki pēc apsolījuma. Tātad, it kā ar viens, bet šī sēkla visiem ir. It kā viens, bet caur Mašjah sanāk atkal viens, ja? Nu, ja šo jau pats teikt, es lūdzu, lai viņi ir viens, tāpat kā mēs esam viens, tātad, kā ir krievalodā ir šis ir jesli živi Hristovi to viss siemja Avramova i pa abetovanju nasljedniki. Un šeit tā vēl otrād, no otras puses to var lasīt, teiksim tādā pārnesā. Ja jūs esat Avraham sēklu, tad piederat Mašjaham.
ja man šī Ābrahama garīgā sēkla iekrīt sirdī, un es, tad es esmu arī šis apsolījuma mantinieks. Neesmu vairs svešinieks, bet viens valsts pilsonis ar svētajiem. Man reiz kādreiz tā daudz pārmeta, nu, te diskusijās, teiksim, tāds daudzreiz teica, ot, kur tad viņi ir, kur ir rakstīts, ka viņi ir tie svētie. Tā, nekur nav teikts, ka tikai viņi būtu tie svētie, ka viņi ir tā svētā tauta, vai kas. Es pat uzreiz tā, pat grūti bija, nu, izprast, ko tur atbildēt, nu, ko es varu atbildēt, ja? Atbildēja tikai tādas, teiksim, saviem vārdiem, nu, bet Daniels runā uz savu tautu. Daniels ir Izraela pravietis, un viņš runā, un vēl tur daudz tādas vietas pieminēja, bet tur nav. Bet tagad šajā Toras stundā gan tas nav, tas ir iepriekšējā, ir, ja? Tur ir skaidri uzrakstīts. 7:6, ja, Dvarīm 7:6. Jo tu esi tam kungam, savam dievam, svēta tauta. Tevi tas kungs, tavs dievs, ir izredzējis, lai tu būtu viņam par izredzētu tautu no visām tautām, kas vien ir virs zemes. Un tas nekur nav atmests. Nekur nav atmests. Nekvienos praviešos vai kaut kur, jā, nu, var izraut no konteksta arī šos dažas vietas, ja, kur ir, kad ir Izraels atmests, ja, bet tā ir tikai viena Izraela daļa, bet tai pašā laikā ir rakstīts, ka tikai tad pavisam atmetīs Izraela, kad, kā es saku, mērnieku laiku būs beigušies, kad varēs izmērīt, cik augšā debesis un zemē, zem apakšā, ka tagad ir atklājuši, kad zemē dziļumā esot vesels dimants slānis, ja, tikai netiekam klāt. Tas 200 km dziļumā. Nu, un ja tur tik klāt, tad visi dimanti tirniecības sabruktu, jo šī kā stikls tad būtu. Nu, tas tā, tāds no zinātniskā viedokļa skatoties no pētījumiem, kas tā liekas, nu, piepinu te klāt, ja. Un vēl tas ir 7:6, ja, un tāpat arī Jeremijāhu 2:3. Arī, protams, latviešu bībelē rakstīts, bija svēta tauta, nu nav tur rakstīts, bija, izritā, Kodeš Izrael le jodhei vavhei, reši to to. Izraels tam kungam svēts, viņa augļi pirmai. Visi, kas to sēd, uzņems vainu, ļaunums nāks uz tiem, saka tas kungs. Bet šeit ir Izraels tam kungam svēts, tur visi skaidri pateikts, tur taču nav jautājumu vairāk nevar būt. Kāpēc kaut kur atmests? Nu, protams, ja viņi skatīsies tajos var jau skatīties tajos tūkojumā un teikt, kad es nepareiz tūkoju. Bet tagad jau atkal, jā. Par to, ka tad paklausīt balsī. Balsī paklausīt. Un tikai tad tu esi tas ķēnišķais priesteris, kā teikt, jā. Par ko ir rakstīts, par ko, kuru atkal man iznāk it kā kristieši kritizēt, ja? Bet kur kristīgā mācība, daļa no kristīgās mācības pieņem to, ka tas uz viņiem ir rakstīts. Bet Šmot 19:5-6 ļoti skaidri rakstīts. B.
Bet tagad, ja jūs klausīsit manu balsi un turēsit manu derību, tad jūs man būsit par īpašumu no visām tautām. Jo man pieder visa zeme, un jūs būsit man par priesteri ķēniņu valstu un par svētu tautu. Šos vārdus tev būs teikt Izraēla dēliem. Nu jā, nu šeit ir tas svēta tauta. Tagad ir, tad būs svēta tauta. Tas jau ir vēlāk sacīts, jo tad sevišķi, ja to paklausīm, nu, kā bija, tā bija, mēs taču esam mācījušies un lasījuši, bet arī otrs ir jāceras, ka tā nav tikai vēsturiska grāmata, bet tā ir mācību grāmata, kā teikt, kur, no kuras mēs mācamies. Un daudz ir tādi komentētāji, kas saka, ka tur vispār nav aprakstīti kā vēsturiski notikumi vai kaut kas tāds, ja, bet ka tas ir kā mācību grāmata, un uz to ir jāskatās pavisam citādāk. Nu, tas ir viens variants, bet tāpat laikā ir atkal, kas saka, jā, o Tora ir 50, 76, jā, 50 vai 76. Tad ir, var 70 variantos pat skaidrot. Bet tagad es turpināšu ar to, ko es jau no sākuma es teicu par šo akmeni, jā, par šo akmeni, kas izkrita, mēs no sākuma paskatījāmies to video, kas klausīsies, es tur pielikšu, vai klausīsies, vai skatīsies, es tur pielikšu klāt to komentāro šī, to video adresi, kur YouTube var paskatīties, kā tas akmens no šīs sienas izkrīt, un, bet es ielikšu to video, kur ir arī ar komentāriem, kur komentē Eva Levit, kas arī, mēs zinām, zem cita vārda viņa, Ester Segal. Un viņa izsaka tur dažādas viedokļas par šo, nu, gan krievvalodā. Tas ir tiem, kas saprot krievvalodu, jā. Tur ir mazliet garāk, bet jūs varat arī paskatīties tieši to akmens, ka tur krīt no tās sienas ārā. Un šis akmens tātad izkrīt no tempeļa kalna rietumu sienas vai arī tā saucamā raudu mūra. 11. ava, tieši tad, kad bija beigusies šī gavēnas, 10. ava, un vēl ir tāds ēģbrei pret tradīcijas, vēl tāds pusdiena ir tāds pussērdiena. Un izkrīt tai vietā, tas akmens nokrita, ja, nokrita, ja tā var teikt, tai vietā, kura ir ierādīta lūkšanām sievām un vīriem kopā. Un pie 100 kg akmens, bet laimīgā kārtā, vai kas saka, vai laimīgā kārtā, nevienu nenosita. Jo, un kādā veidā tagad ebreji to visu arī uztver, kā uztver, vai tas ir brīdinājums no tā kunga, un pagājušo šabat runājot, man vienkārši uzrunāja šis vārds, ko Jiršo sacīja. Un tas būs, bet sāksim mazliet iepriekš, bet es vispirms to nolasīšu, tātad Lūkas 20. Nodaļa 17 līdz 18. Bet viņš tos uzlūko un sacīja, kā tad rakstīts, akmens, kur namdar atmetuši, kļūs par stūru akmeni. Ik viens, kas uz to kritīs, sašķīdīs, bet uz ko tas kritīs, to tas sadragās. Tad šeit nebija neviens, uz kur nokritas akmens, bet par kādu akmeni tad ir šo runā. Un sāksim ar 42. pantu no Mateja evaņģēlija. Es sāku ar Lūkas, bet tāpēc, kad nu, to pēc tam komentāros pasacīšu. Ja? Tātad, ja šo sacītiem, vai jūs nekad neesat rakstus lasījuši?
akmens, ko nama cēlēji atmetuši, kļūst par stūrakmeni. Nu, atkal tur varētu arī mazliet citādāk varbūt tulkot arī šo pantu atmetuši. Krievu valodā preņie bregļistra īķeji. Bija, un tas ir mazliet jau, tāpēc es citā vietā es tulkoju mazliet citādāk, tāpēc par to tad vēlāk arī, nu, ka saka, nebrīnieties, ka mazliet citādāks tas tulkojums tur būs. Un ko Aleks Blends par šo komentē, ja? Jo tad es, mums ir jāzina, no kurienes, kāpēc tas, ja šo tā teica, kāds tam sakars vispār ar tātad, jo viņš jau runā to, kas ir ebreju tradīcijā, kas ir viņiem zināms šiem tā laika mācītājiem, rabīniem, ja? Jo pēc tam sakos 43. Pants, ja? Bet nu, tagad vispirms 42. Rabīniskajā tradīcijā šo pantu interpretē kā pamācību noraidīšanu, to ignorēšanu. Rabi Pinhas saka, Bībeles Bābeles celtniekiem nebija akmeņu, lai celt no tiem, un tādēļ cēlu no ķieģeļiem. Apdedzināja ķieģeļus un cēlu no tiem tornu. Tas bija jau 7 milīnu augsts. Nu, es nezinu, cik tas milīnu ir. Neatradu. Viņi uztaisīja kāpnes tā, ka no austrumiem kāp augšup ar ķieģiem, bet pēc tam kāp lejup uz rietumiem. Kad nokrit kāds no ļaudīm, tie tam nepievērs uzmanību, bet kad krit ķieģevus, viņi to apraudāja, sakot, bēdas mums. Kad mums atkal būs cits ķieģevus šī vietā? Gāja tur garām cilvēks Avrahams un redzot šādu uzvedību, tos pamācīja. Tomēr viņi neņem vērā viņa lāstus, kā nevērīgi izturas pret akmeni, un tie viņi nolādēja visaugstā vārdā. Par to arī sacīts, akmens, ko pret ko celtnieki izturējās nevērīgi, kļuvis par stūra akmeni. Jo ik vienu labu un stipru akmeni neliek citādi kā vien par stūra akmeni. Vai stūra galvu burtiski būtu. Ja? Tas ir kāds Pirkei de Rabbi Eliezer. Es saprotu kā tāds midrašs. Ja? Tātad viņi šie toreiz zin, par ko runāja. Tas varbūt vēl tad nebija pierakstīts, bet mutiskajā torā, kas tiek nodot no paudz uz paudz, viņi zināja, par ko tiek runāts. Un galgalā taču tomēr tas arī ir psalmā, ja? 118. Psalmā, 22. Pants, šis akmens, ko namdari nometuši pie malas kļūst par stūra akmeni. Nu, tur es vēl nelaboju to tūkoņu. Nu, un tagad nākošais. Nākošais pants jau seko, tāpēc es jums saku, Dievu valstību no jums tiks atņemt un dot tautai, kas nes viņas augļus. Un kas kritīs uz šo akmeni, tas sašķīdies, bet uz ko tas kritīs, to viņš satrieks. Tātad tas vēl ir turpinājums Mateja 21. Nodaļai, 43. 44. Pants. Bet sakāmvārds, kur šeit pieminīja šo, pēc tradīcijas attiecas uz attiecībām starp Izraēlu un pasaules tautām. Bet ja šo interpretācijā, tas attiecas uz dalīšanos kopienas iekšienē. Vienkāršie ļaudis, aklie slimie un pat bērni kļūst par Dieva tautas daļu un bēdas tam, kas centīsies tos atstumt no Izraēla tautas. Rabī Šimons Ben Josī sacīja, šajā pasaulē Izraels ir pielīdzināts klintīm, kā sacīts, no klinšu virsotnēm es
redzu, vai burtiski var tulkot arī no klinšu galvām, Ben-Midbar 23:9. Jo tas ir, kā šis Izraels, tātad šī klints galvus arī, es saprotu, kā nu, Izraela gudrie. Nu, un kā arī turpinājumā vēl, kā arī uzlūkojiet to klinti, no kuriems esat izcirsti. Jesajas 51:1. Tātad atkal. Tur ir arī, nu, arī varētu teikt, turpinājumā vēl, tur Avrahams kaut kur pieminēts bija vēl kādā citā rakstu vietā. Un vēl viņš, Izraels, ir pielīdzināts akmeņiem. Un šis ir ļoti interesants pants, Bereši 49:24. No turienes gans Izrēla akmens, es burtiski tulkoju, ja? Mišam roē eben Izrēl. Gans Izrēla akmens. Te ir tāds ļoti interesants šis redziet, kad es tur saskatu, ka tas ir šis gans Izraela akmens, even Izraela, ka tas ir Ješo, ja, ka tas attiec uz Ješo. Bet komentētāji, protams, nu, vai protams, vai citādāk, kā saka, to neredz. Un to tā nesaka. Un te var saskatīt šo līdzību arī ar nu, tātad ar Josefu, jo tomēr, nu, Ješo pielīdzināts Josefam, ja? Jo Josef arī atmeta brāļi, un pēc tam viņš kļuva par ko? Par Izraela ganu. Redzat, kāda tāda liela dziļa informācija tajās pantos iekšā ielika. Pēc tam viņš kļuva par Izraela galvu, un tālāk vēl, Rašī vēl šeit komentē, teiksim, šo pantu, ka tur ir even akmens, ja? Tā ir abreviatūra vārdiem av un ben. Av un ben. Es atkal es saskašu nolādījumu. Av un ben. Mēs Es un tēvs, mēs esam viens, ja? Nu ne jau viena persona, ja? Bet ar vienu būtību. Es domāju, ka to jau mēs tagad saprotam. Šeit, protams, tālāk ir, viņš raksta, tas ir tēvs un dēls, Jākovs un dēli. Bet tālāk, ja to līdzībā skatāmies, tad līdzībā, ja to pielīdzi Ješo un atkal viņa mācekļi, un tālāk tie jau kas tic caur šiem mācekļiem. Un atkal ir šis viens, un kā tur stundā bija šis apsolījums atkal. Tas ir, tavā sēklā svētīsies viss zemes tautas. Redziet, tāds interesants. Šis pants man tieši patiešām likās ļoti interesants, tas Bereši pamaz, bet es neredzu tādus komentārus, gribētu vēl dziļāk noteikt, kad kaut kur vēl ir. Un tālāk, ja tad pasauli vēl ko Aleks komentē, tātad pasaules tautas pielīdzināts māla traukiem, kas sacīts. Tā sagraušana būs līdzīga māla trauku sadauzīšanai, kas sadauzīts bez žēlistības. Tā, ka drumslās neatradīsies ne lauskas, ar ko varētu paņemt uguni no pavārda, lai es pasmelt ūdeņu no bedres. Tātad, kur tas sacīts, jā? Jesajas 30:14.
Tas vēl ir līdzībā, ja tas ir no ebreju gudrījiem. Nokrīt mālu krūzi uz akmenis, bēdz krūzē. Nokrīt akmenis uz krūzi, bēdz krūzē. Jebkurā gadījumā bēdz krūzē. Tā ik viens, kas nostāsies pret Izraēlu, saņēms savu. Ja šo saka, ka tauts varboļi var pārvērsties par mālu traukiem, atkrist no kalpošanas visaugstajām, bet vienkārši ļauds var kļūt par Dievu kopienas pamātu. Tieši tā arī vecai saprot viņu pamācošo līdzību. Tātad tas ir no Alekša komentārs. Un tad es tagad tā arī reizēm tā domāju, ik viens, kas nostājies pret Izraēlu saņēma savu. Bet te tik daudz ir tādi, kas jau labu laiku liekas tik slaven un nostājas pret Izraēlu un visu, un viņi ir tādi, nu, es teiktu, nu jā, populāri un slaveni, bet kur viņi ir slaveni? Nu, pasaulē. Nu, pats kāds krievu žurnālists atkal jau pierakstījis, jau tikpat kā pierakstījis klāt ir, kad tur krievu žurnālists tika Afrikā, kas vienā republikā nošaut, aplaupīt un nogalināt. Ja? Tur pierakstījis jau klāt, ka tur jau tas ir Izraels pirksts. Ja? Nu, tā kā šie jo tur kāds no tiem žurnālistiem ir vispār bijis tāds dikt pēc Izraēlu un tā tālāk, ja? Ka viņiem tas ir izdevīgi. Nu, mēs jau, kas saka, pie tā jau tagad ir jāpierod, kad visur, kur kaut kas tur tikai, vai tas ir patiešām, vai nav patiesība, jau visur Izraels vainīgs, ja? Tagad Šterna komentārs par šo pašu, jā, tad. Ja šo viņiem sacīja, vai tad Tanahā nēst lasījuši akmens, kur noraidīja, tad es šeit tulkoju tā, kur noraidīja celtnieku kļūst par stūru akmeni. Tas ir no Adonai un brīnums mūsu acīs. Dažus mēnešus vēlāk Kifa sacīja Sanhedrinā. Apustuļu darbos 4.11.12. Es lasīšu no daļēji tulkot no... Tad kā Šterns to tulko? Šis, ja šo akmens, ko jūs nama cēlēji esat noraidījuši, kļūs par stūru akmeni. Nav glābšanas nevienā citā, jo nav neviens cits vārds zem debes cilvēkiem dots, kurā mums lemta pestīšana. Nu jā, protams, ja tev tikai šādi vienu uz to paskatās, tad uzreiz nezin, kas cilvēki, kas ir, kas nav mācīti, jau nezin, kas tas par vārdu ir, ja? Kas tas tad vārdu ir, kurā tad ir dot šī pestīšana. Ja? Un tas tie, kas ir mācīti, tie zin, kad Joēl 3.5 ir rakstīts un notiks, ka izglābs sevi ik viens, kas piesaugs tā kungu vārdu. Vehajā, koļ, ašēr, ikrā, bišim, Adonai, jimalē, jimalēt. Tātad tie, kas mācīši, viņi zin, tātad tur, kur viņš runāja, Sanhedrinā, vai kā mūsu bībelē, tad rakstīts Sinedrijā, jā. Tie to zin. Tāpēc, un 43. pants, tāpēc es jums saku, Dievu valstību no jums tiks atņemt un atdos tā tiem ļaudīm, kas nes viņas augļus. Dievu valstību no jums tiks atņemt. Ja šo nesaka, ka kristieši kļūs par Dievu tautu ebreju vietā, kā to māca daudzās baznīcās. Drīzāk jau gan tas ir brīdinājums, ka ebreju vadītāji nerūpējas par to, kas interesē Dievu.
Tas ir jau šeit, visu var lasīt no 33. Līdz 42. Pantam, lai arī ne tikai visu kontekstu. Un tiem tiks atņemta dalība debesu valstībā un tautas valdīšanā, tātad šiem vadītājiem. Tāpat kā tam līdzejošais atalgojums. Tas tiks nodots citai ebreju vadītāju grupai, ebreju mesiāniskiem talmidim, kas rūpējas par Ješua mesiānisko kopienu. Nu, es tulkoju tā, kā Šterns tulkoja. Kā šajā tulkojumā ir, jā. Drīzumā kopiena pieņēma savās rindās kristiešu neebrejus, no kuriem daži arī kļūs par līderiem. Nu, tad, un Šterns raksta, ka dažos manuskriptos pievienots 44. Pants. Un kas kritīs uz šo akmeni, tas sašķīdīs, bet uz ko tas kritīs, to viņš satriekt. Manuskripti, kuros iekļauts šis pants, tas droši vien, ka ņemts no Lūkas 20.18. Tādēļ Šterna komentārs šim Lūkas 20.18. Jo viņš viņa tajās komentāros, kur ir, viņš tā interesanti, 43. Pants un tad sako 45. Viņš izlaidz to, ja, nu, tā kā, un tāpēc to paskaidro. Tātad, ik viens, kas kritīs uz šī akmens, tas ir uz Ješua saplīsīs gabalos. Tas ir viņa lepnība tiks savaldītā. Es vēl piebilstu, teiksim, tavs ego tiks satriekts. Ego, es, mans, es. Šādā samierinātības stāvoklī viņš spēs atzīt savu grēku un nepieciešamību pēc piedošanas un nožēros grēkus. Ja viņš tomēr stūrgalvību turpinās iet savu ceļu tālu no Dievu, un šis akmens kritīs uz to, tad viņš to satrieks poļi. Pilnībā iznīcinās. Labāk būtu, ja pieņemtu šo akmeni. Tas nebūtu tik sāpīgi. Nenāktos ne krist, ne arī tikt satriektā. Talmudā ir midraša ar līdzīgājumu. Tas ir par šmot 2. Mozes 19.17, kad ebreji tauta, ja ebreji pieņemot Tōru, viņi nostājās zem kalna. Rabī Abdim ben Hama sacīja, Tas mūs māca par to, ka svētais, lai viņš ir svēts, virs viņiem kalnu apgriez otrādi, līdzīgi apgārstai mucai un sacīja viņiem. Ja jūs pieņemsit Tōru, tad labi, bet ja nepieņemsit, tad šeit jūs tiksiet aprakti. Tas notika tad, kad ļaudz sacīja, mēs darīsim un sadzirdēsim. Šmot 24.7. Nāsē. Benišmā. Viņa apņēmās pakļauties visai Tōrai jau tad, kad vēl nezināja tās prasības. Tad, nu, es arī šādu nolasīju, jo tas, lai mēs arī zinātu, kādā veidā daudzreiz var šim te, nu, kādā veidā šī ebreja domāšana virzās, kādā virzienā, kā viņi uz to skatās un daudzās vietās tātad, tas ir viens no tādiem skatu punktiem, kad nostājās zem kalna, ja. Ir arī citu vietu, ja, teiksim, ja, kadreiz Aleksandrs tur teica. Un es par tām kāpnēm, kas ir uz debesīs Jākova kāpnes, ja, kas saucās. Un tas kungs stāvēja virs kāpnēm, bet tāpat laikā var iztulkot pie kāpnēm. Aļ suļam. Un tad kāpēc jākāp jaukšā? Kāpēc jākāp jaukšā, ja tas kungs stāv blakus pie kāpnēm? Nu, tad ir šie daudzie varianti Tōras skatījumā un Un šoreiz maz lietiņ es aplūkoju no tātad, to ebreju komentārus,
jaunajai derībai par šo stūra akmeni. Un viens no šiem Mašjaha vārdiem, ja, tad arī to vēl varat arī manos rakstos, ja, tad šajā grupā, kur ir Mašjaha 100 vārdi, varat izlasīt tur, tas ir draugos, ja, soc tīklos vai arī ir šajā vienā grāmatā, kur ar agri iesaunieki bija kopā. Tur ir arī ietvērti šis par stūra akmeni, Even Pinā vai Roš Pinā. Nu, tas par šo akmeni atkal tad būtu šodien viss. Varbūt kaut kāda piebildi ir vai kāda atklāsme jums ir. Arī, es arī aicinātu tie, kas tā klausās internetā, komentēt vai teiksim tā, vai kaut ko papildināt, vai uzrakstīt piekrīt, vai apstrīdēt. Tad ir trīs varianti. Un tas mūs pamudinās ikvienu nonākt tuvāk patiesībai, tuvāk šim rakstu izpratnēji, kas kurā vietā gribētu pateikt. Nu, ar to šo daļu beidzam un pēc tam turpināsim ar Šīr Aširim tālāk kurt.